Krievijas federācijas pilsoņiem, kuriem pirms šīs pilsonības iegūšanas Latvijā ir bijusi pastāvīgā dzīves vieta un kuri arī dzen saņēmuši pastāvīgās uzturēšanās atļaujas, lai arī turpmāk varētu dzīvot Latvijā, ir jāiesniedz dokumenti pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusa pieprasīšanai. Līdz nākošā gada 30. jūnijam, kad mums ir jāsaņem dokumenti, ka viņi vēlas pieteikties Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusam. Un viens no pamat obligātajiem pasākumiem ir valsts valodas eksāmena nokārtošana A2 līmenī. Tātad visiem tiem, kam ir jānokārto, tas eksāmens jānokārto laicīgi, un pēc tam līdz šim datumam ir jāiesniedz dokumenti. Pārvalde aicina neatlikt šo pienākumu uz pēdējo brīdi, jo papildu iespējas nav paredzētas. Eksāmens nav jākārto sākot no 75 gadu vecuma, kā arī tad, ja to neļauj veselības stāvoklis. Šī gada augusta sākumā uz deklarēto dzīves vietu šie Krievijas pilsoņi saņems informatīvas vēstules. Iepriekšējā periodā mēs redzējām, ka pat laulātie nezināja, ka uz viņa laulāto kaut kas tāds attiecās. Citi bija izmetuši kā reklāmu, izņēmuši no paskastītes, nepievēršot uzmanību, kas ir sūtītājs un izmetis ir ārā. Tā kā tas, protams, nemaina atbildību. Saistībā ar iepriekšējo imigrācijas likuma prasību līdz šim izbraukšanas rīkojumi izsniegti 60 personām, 15 rīkojumi izpildīti. No 7 lēmumiem Krievijas pilsoņus izraidīt piespiedu kārtā izpildīti 3. Savukārt 2000 Krievijas pilsoņu jau iepriekš sapratuši, ka nevēlas mācīties latviešu valodu un aizbraukuši paši. Zandozo Balodi, Latvijas televīzija.